15 gadu laikā no hobija Žagarkalnā līdz olimpiskajām spēlēm. Tāds ir Jāņa Jansona un Jāņa Daļecka noietais ceļš. Pjončanā gandarījuma asaru vēl nav bijis laika nobirdināt, jo jāstrādā. Mēs esam simboliskā vietā starp olimpisko spēļu klasiku un olimpisko debitantu Big Air tramplīnu. Viens no diviem Jāņiem, latviešiem šeit Korejā sniegmeistriem, gatavo šo mazulīti olimpiskajai debijai. I think we don't go second time. It's fine. No, I think no, it's just checking and we can go slowly down and see some bumps maybe shape away. Pusotru mēnesi darba diena viņiem šeit sākas 6:00 no rīta. Beidzas līdz ar tumsas iestāšanos, taču par nogurumu te nav laika domāt. O, te labs sniedziņš. Plīnām šis tāds vieglais projektiņš. Šeit šitas projekts bija uzbūvēt ieskrienu 4 dienas un ar rokām es biju jādara, jo tur nebija varianta ar tehnikām. Un tad vienu dienu, lai tramplīnu uztaisītu. Tā kā šis tāds 5 dienu mazais projektiņš, jā. Bija sniega pūtei, bija no sniega pūtei no lejas, lielie sapūti, cik augstu varēja, pusmetru biezumā. Un tad bija milzīgs krāns, kas 33 metru augstumā stalažās uzcēla sniegu, un tad mēs nokš arī pūtām uz leju. Pagaidām ir ideāli, vējuši nav saulīti, bija šī spīd. Beidzot tādas pavasari jau noskaņas sāk parādīties, jo pirmās nedēļas tie -25 ar vēju, tā bija kā bija. Tā sniegs sāk palikt diezgan cukurains, līdz ar to laistam, lai to dabūtu konsistenci. Un viņš pietiekami labi sasaltu un rītdien turētos tā kā vajag. Jo, ja nesalietu ūdeni, tad rītdien viņu 1-2 izārdītu. Let's try to push more. It looks still too less. Šis varētu būt itin jaudīgs slidkalniņš, ne? Domāju, ka caur kameras acis neizskatās ne tuvu tik iespaidīgi kā dzīvē. Jāpagaida spēļu beigas, varbūt atļaut. I will show you. You can do like this. Diezgan lielas problēmas ar to valodu ir. Un ir tā, kad izstāsti visu, viss bariņš, kaut kā 10-15 cilvēku pamāja galvu. Paiet pāris stundas, saproti, neko nav sapratuši. Un tad visu laiku ir jāmēģina kaut kādi paraugi uztaisīt, lai te darbi iet uz priekšu vairāk, jo ir ierēķināts arī viņu darba spēks, nu, daudz mazi. Un ja viņi strādā neefektīvi, tad beigās mēs strādājam pa nakti. Šis bija labs sportiņš uzkāpt augšā. Pulss ir labs. Īstenībā tik daudz ir uzkāpt pēdējās nedēļās augšā lejā. Man liekas, ka stabili Everests ir jau. Nu re, darbs šodien pabeigts. 33 metri augšā tāda konstrukcija. Wow! Loži. Laižam pie kolēģi ciemos. Palīdzēsim, šie vēl tikai, man liekas, kad vēl darbojās. Interesanti viņi brauc, miegaini. Jo it kā ir brīžiem pat bānī trīs joslas, bet tur nevar saprast, kur ir ātrākā josla, jo tad viņi velks pa to joslu, tad pa to, un tad beigās kaut kādā tādā čūskā jābrauc, ja tu gribi tā laicīgi paspēt uz kaut kurī. Jo, tā! Jo, jo! Esam rajonā. Mēģināšu kaut kur tikt pārkingā pie ieejas, kur security ir. Re, kā sagaida pilnīgi. Jā. Beidzot ir noticis. Jā. No? Mēs esam stundas brauciena attālumā no Pjončanas, Fīniksas sniega parkā. Un šeit ir visas trases, kas saistītas ar ekstrīmāku slēpošanu, arī ar snowboardu. Jā. Laizam uz peilaukumu. Laipni lūdzam olimpiskajā parkā, olimpiskajā freestyle parkā. Esam tieši slopstāla trasē. Un tādā episkā vietā, varētu teikt, tas ir pats starta vieta. Šeit tā tikai pasaules labākie snowboardisti un slēpotāji. Mēs rūpējamies par to, lai visi rotbraucēji ir apmierināti. Tiesa arī, lai parks ir salīdzinoši sarežģīts un paspēkam tikai labākajiem. To arī te dažas braucēji teica, ka šis parks atšķir puikas no vīriem.
Nu, tā, kad, lai nav kaut kāds nejaušs uzvars, piemēram, nu, lai tiešām tie, kas ir tie tehniskākie, tie lai tos izdarīt. Olimpiskā slopstaila trase tapusi divu nedēļu laikā. Pjončinā viņi strādā sadarbībā ar pasaules sniega parku būves milzi Schnistern, bet par savu darbu atbild kā Baltic Snow Park Agency. Nu, cik tur leca? Cik tur slaidoja? Arī meitenes? Varētu teikt, ka te ir tāda 10 gadu pieredze arī apvienot par pātrumu, konstrukcijām. Visi pārsvarāja fiksējot pieredzi no ikviena pasākuma. Piefiksēt vienkārši leņķus, attālumus, ātrumus, sniega apstākļus, temperatūras, nu, un līdz ar to liekot kopā. Protams, diezgan kalkulācijas arī te bijuši ir rēķināts arī uz datoru un apmēram viss plus mīnus kā ir. Un tad, jā, tad dzīvē vēl kaut kādas korekcijas esam pieviesuši. Beigās pēc testiem, jā, bet pamatā viss ir ritīgi grasējuma grāmata un pēc arī būvējām. Un tikai tad, ja testējām un kaut kas tiešām nestrādā, tad maz niens. Tur arī mazliet tas jūs, ko es minēju, kad prasa it kā domāt, vai atšķirt puikus no vīriem. Tīsnībā vinē puika. Tas ielika visiem vīriem, vinē 17-gadīgs puika no Amerikas, kur neviens vispār nu, pat nezināja, kas pirmo reizi kvalificējās. Un viņš arī, principā, savā pēdējā braucienā pirmos divus nokrita pilnībā. Un trešo tieši vecāku priekšā, milzīgi savu fanu pulku priekšā, uztaisīja tādu radošu, neredzētu līniju un vienkārši izkabināja viss superstārs. Sākumā tā sajūta bija tā kā parastā projektā. Viss tas pats sniegs, traktori un tas. Un tad lēnām nāk tie riņķi un sāk kaut kur uzlikt šo volrēdu, piemēram. Tad, kad karogi parādās, cilvēka uniformā sāk staigāt. Un tikai tad tā lēnām varēja tā apiek, ka šis atšķirās pasākums. Viņš notiek rēti un ir ļoti liels, svarīgi. Mēs nestrādājām, lai nokļūtu šeit, nu daudz gadus. Mēs nokļuvām šeit, tāpēc, ka mēs strādājām labi daudz gadus iepriekš, un tas viss sasumējās šajā notikumā. Un ar lielu prieku arī visu to savu pieredzi, enerģiju šajā trasē ielikām. Kā jā, tā neatlaidība, pretestāte, latvieši tas sīkstums, jā. Būt mums šeit ir tā kā saņemt jau zelta medaļu, tā es gribētu teikt. Ja viņi cīnās par viņu, mums nav jācīnās. Mums jau tiesības būt šeit, kā parka būvētājiem, ir zelta medaļa. Olimpiāde beigsies, un martā Jāņi dosies uz Austriju būvēt sniega bruņinieku pili. Čau! Viņi var atļauties darīt to, kas ir sarežģīti un interesanti. Un tomēr viņi steigā piebilst, ka Žagarkalnā joprojām ir visforšāk.